Jau pirms pašas cīņas bija gaidāms, ka Vefs varētu izrādīt sīvu pretestību avīžniekiem. Un jāsaka, ka tik labas iespējas izjaukt ierasto BBL finālu nav bijušas. Neskatoties uz savainojumiem, ir rindā visi spēlētāji. Un gandrīz ik viens Žalgiri fans ir sīvākais ritu pretinieks, kas rīdziniekiem solīja mājas spēļu atmosfēru. Iesākums cerīgs. Pateicoties ātriem un precīziem uzbrukumiem, mūsēji izskatās ļoti pieklājīgi. Rītas gan savus punktus vāc pacietīgi. Uzbrukot no groza apakšas un izmantojot spēlētāju individuālo meistarību, rezultāts attīstās līdzīgi. Tomēr Vefs sestdienas vakarā ir uz Viļņa. Lielisks vietējo atbalsts un Viļņas treneri sāk nervozēt. Pirmais puslaiks iesākts ļoti pārliecinoši – 38-31. Uzlabot savu garstāvokli ieradušies arī Ventspils leģionāri, un zālē gandrīz visi cer uz Vefiņu panākumu. Turpinājumā ļoti apņēmīgi cīnās Bērziņš, tomēr maz pamazītiņām Vefiņa pārsvars sāk sarukt. Rītas izmanto savus līderus, un pēc Milko Bjelicas diviem punktiem no groza apakšas situācija kļūst dramatiska – 57-56. Ramūns Butalts koriģē spēles gaitu, un kā izskatās, visnotaļ produktīvi. Vefs ir sajutuši finiša līniju, un Jasaitis var ierīt putekļus. Pēdējās minūtēs īpaši jāizceļ Parahovskis. Efektīvi pārķerta bumba, un mūsu titāns aiztraucas ātrajā uzbrukumā. Valters padalās ar kārtējo labo piespēli, un Arķoms satricina Kaunas sporta zāli. Pilnīgi neticas, ka atrodamies Lietuvā. Latvija! Latvija! Gandrīz visi priecājas par avīžnieku neveiksmēm. Atmosfēra vienkārši fantastiska. Tā, dāmas un kungi, ir sensācija. Viļņas murks, Kaunas saldaisēdiens, saucat kā gribat, bet pirmo reizi BBL vēsturē mūsu latviešu klubs spēlēs finālā. Vef Rīga fantastiskā trillerī pieveic stipros Lietuvas Rītas ar 79-68. Сегодня мы просто играли командную игру. Один за всех мы играли. Отрабатывали в защите, помогали друг другу. Поэтому сегодня мы были сильнее, чем Ritas. Эмоции лелиски, я думаю, это лелиски команды нобелдс. Мы спелаем как команда, но и это не сауглис. Lielākais varonis Arķoms Parahovskis ar 20 punktiem un 3 pārtvertām piespēlēm. Bet Sandis Valters pirmajā ceturtdaļā realizējot 3 tālmetienus pēc kārtas, pieplusoja 14 ačus.